Ку экономически стипрока буйс Латгола, то стипрока буйс виса Латвийс вальсц. Тагад, тайшни товос рукуос ир излемт, кас Латголу поштовес нокамус 4 годус Рейгā. Latgales lielākā bēda ir bezdarbs. Saimai ir jāstrādā tā, lai zemnieks varētu pārdot izaudzētos graudus, lai bērnam skola būtu netālu no mājām, lai cilvēki varētu griezties saulaicīgi pie ārsta, lai jaunieši varētu atgriezties no ārzemēm un lai mēs visi varētu uzticēties mūsu valstī. Latvijas reģiona apvienība ir par vienmērīgu reģiona attīstību, taču Latgalē ir Eiropas Savienības ārējā robeža. Tāpēc šeit ir svarīgi pastiprināt attīstību, lai cilvēki šeit krīzes situācijā šo zemi uzskatītu par savu. Latgalē balsojiet par Latvijas reģionu apvienību. Saraksts numur 8.